Sveicināti! Šajā video apskatīsimies, kā iegādāties savu pirmo kriptovalūtu savā jaunajā Binance biržas kontā. To jūs varat izdarīt vairākos veidos, pirmkārt ielogojoties savā kontā. Jums ir vairākas iespējas. Šeit augšā kreisajā pusē sadaļā pirkt kriptovalūtu. Uzklikšanot un jūs redzat, ka jūs varat iegādāties kriptovalūtu gan ar karti, gan veikt arī pārskaitījumu. Šajā gadījumā, pirms jūs darīsiet to, visdrīzāk, kad bieži jums prasīs verificēties, tātad apstiprināt jūsu identitāti, jo jums savādāk jums būs maz dienas limits. Šajā brīdī izvēlties valūtas maksājuma metodi, eiro, bankas iemaksas, bankas karte, Visa, Mastercard un tā tālāk. Un tādā brīdī, kad mēs spiežam turpināt, kā redzat izlēt šāds te paziņojums, tātad konta limits tiks paaugstināts no 42 eiro dienā līdz 420 eiro mēnesī, ja mēs veiksim vidējā maksa. Mums ir nepieciešams vidējā līmeņa verifikācija. Iesim un apskatīsimies, kas tas ir, tad iesim un apskatīsies, kā to izdarīt. Verificēties tagad. Tad pirmkārt mums jautā valsti, kurā mēs esam. Tad Latvija šajā gadījumā, jūs esat kādā citā valstī, izvēlsties savu valsti. Un tālāk, kas mums būs jādara, tad mums būs jāraksta vārds, uzvārds, dzimšanas datums. Tagad, kad esat veikuši savu verifikāciju, jūs varat sākt iegādāties kriptovalūtu. Un šajā gadījumā, kā es jau minēju pirms tam, tad pati pirkšana ir savu šeit pirkt karte, kredītkarte un tā. Paņemsim, atversim sadaļu, kad pirkt kriptovalūtu ar kredītkarti. Ja šajā gadījumā, kā redzat, pieejamas limits šodien pēc verifikācijas ir 168 eiro. Iespējams, ka var arī vairāk. Otra lieta, kā vienmēr, jūs varat varbūt iegādāties kriptovalūtu ātrāk. Protams, arī pajautājot saviem kolēģiem, jo ir tā, ka mēs cirreiz atradam iespējas un nopērkam kriptovalūtu lielākos apjomos un tad varam ar to, teiksim, pa tās dienas aktuālo cenu arī padalīties. Tāpēc izmantojot visu šīs iespējas, bet, piemēram, ja jums būtu nepieciešams bitcoins, jūs varētu pirkt bitcoin ar eiro. Ja jums ir nepieciešams, piemēram, cita kriptovaluta, jūs vienkārši uzspiežat šeit uz šīs te pogas, tātad vēlreiz, ja? Šeit uzspiežot sānos šīs te pogas un šeit augšējus var pierakstīt. Piemēram, jūs gribat iegādāties USDT. USDT ir ekvivalenta kriptovalūta vienam ASV dolāram, tā kā USDT, Tether saucās, Tether nezinu kā pareizi izrunā. Piemēram, šajā gadījumā jums vajadzētu iegādāties 120 šādus Tether, tad jūs šeit ierakstīsiet 120. Un jūs redzēsiet, ka tas jums izmaksās 102 eiro, tad jūs spiedīsiet turpināt. Attiecīgi izvēlēsieties maksājuma kartī, ja jūs neesat to pievienošu karti, jums piedāvās pievienot savu maksājuma karti. Un atkarībā, protams, no bankām, Svedbanka citreiz tā kā prasa kaut kādu papildus verifikāciju. Es izmantoju Citadels karti, tur man viss ir kārtībā. Vienkārši spiežat turpināt tālāk un tad jūs redzēsiet, kas un kādā veidā tad attiecīgi tiek jums prasīts, lai veiktu šo pirkumu. Jebkurā gadījumā šis ir, kā es teicu, viens veids, otrs veids ir, protams, izmantot varbūt arī kādu citu biržu. Ja jums ir kāda opcija, jūs varat uzjautāt cilvēkiem, kuriem ir kriptovalūta, jūs kolēģiem varbūt jūs kāds var samainīt jums vajadzīgo kriptovalūtu un visādas tādas lietas. Jums ir nepieciešams samainīt, piemēram, jums ir kāds ieskaitījis, piemēram, Bitcoin vai citas kādas lietas, jūs varat ienākt šeit, šajā sadaļā, kas ir tirdzniecība šeit augšā, izvēlēties pamat tirdzniecība. Un šajā gadījumā, piemēram, samainīt jebkuru kriptovalūtu, kādi jums ir pieejami no šejienes pret to, kas jums ir vajadzīgi šajā te gadījumā. Tāpēc tik vienkārši tas arī ir. Un ja kādam ir ko pārdot jums, piemēram, kriptovalūtu, jūs varat sarunāt, kā jūs ar viņu norēķināties skaidrā vai ar pārskaitījumu vai vēl kaut kādā veidā. Ja? Viņš jums var arī ieskaitīt tad kriptovalūtu. Lai to izdarītu, tad jums būs nepieciešams nākt šeit uz sadaļu, kas ir tā kā max, ja? Kur jūs uzliksiet šeit sadaļu, kur ir tā kā pārskats. Un tad jums būs nepieciešams, protams, iemaksa. Ja, tad iemaksa, un šeit izvilcēs kriptovalūtas iemaksa. Un
šeit ir būtiski, protams, saprast, kāda kriptovalūta jums ir nepieciešama. Tad jūs varat izvēlēties jebkuru no šejienes, vai arī, protams, uzspiest šeit un tieši tāpat izvēlēties. Pirms jums ir nepieciešams Bitcoin, jūs izvēlēties Bitcoin, Ethereum, BNB, BNB, vai jebkura cita, ja, kuru var šeit iemaksāt, vai jūs varat vienkārši šeit uzspiest šejienes un tad izvēlēties, piemēram, USDT, kā mums šajā gadījumā vajadzīg. Un tad ir svarīgi saprast, par kādu tīklu jūs sūtīsiet to. Ja? Un atcerieties, tīkls, ko tas nozīmē tā kā korespondējošā korespondējušais vai saskaņīgais bankas konts, ja, šajā gadījumā, piemēram, es sūtu USDT caur TRX vai Tron kontu, iemesls, kāpēc ļoti ātrs un ļoti lētas pakalpojums. Ja, un tad šajā gadījumā jums ir jāpasaka cilvēku, kurš jums sūta, kad viņam arī aizvēlās ir TRC20 un jūs viņam aizsūtīsiet šo te adresi. Ja. Nokopēsiet no savu kontu šo te adresu, aizsūtīsiet, un lai viņš jums pārskaita. Ja, tāds tā kā mazs niansīts ir, un tad tas, kas jums ir jāizdara. Nu, principā, pirmajā reizē tas izskatās varbūt mazliet sarežģīti, bet iedomājieties visu, ka tas ir tieši tāda paša darbība, ko jūs darītu, teiksim, savā tur SEB, SVED, Citadelas, Nord vai jebkurā citas bankas kontā, kad jūs skaitītu vienu, jūs mainītu vienu valūtu uz citu valūtu, ko jūs varat izdarīt pie valūtas maiņas operācijas jā, savā kontā, vai jums būtu jāpārskaita, piemēram, eiro no jūsu konta kādu citu cilvēku kontam, tad jums pretī vajadzētu šo te, nu, saskanīgo korespondējošo kontu. Atšķirība ir tikai tāda, kad mūsu bankas kontos dotajā brīdī ir iespēja izmantot multivalūtas kontu, ja, kas ir viens konts visām valūtām, tad šeit kriptovalūtā tomēr joprojām tagad ir opcija tāda, ka ja jūs skaitat Bitcoin, tu pretīm ir jābūt Bitcoin kontam. Ja jūs skaitat USDT, pretī jābūt ir USDT kontam, plus arī jūs nevarat teiksim, skaitīt piemēram caur vienu tīklu un pretīm izvēlēties adresi no citu tīklu. Respektīvi tāds mazs niens vai piesakot, ja? Tātad, kad es piemēram kādam teiktu, ka man vajag ieskaitīt 120 USDT, tad es viņam arī pateiktu, ka skaitīt tos caur TRX Tron tīklu, nokopēt šo te adresi, un visdrīzāk cilvēks, kurš man skaitītu, tad ir brīdī, kad viņš ielīmētu šo adresi savā pusē, viņam parādītos gudrās aplikācijās, gudrās biržās, gudrās tīklās parādās, vai tīkls atbilst tam, ko jūs mēģināt nosūtīt vai ne, lai nenokļūdīties, jo šis ir ļoti būtiski, jo ja jūs aizsūtat nepareizo kriptovalūtu uz nepareizo tīklu vai nepareizo kriptovalūtu uz nepareizo kontu, jums viņa nekad nebūs iespējams atgūt. Ja? Vēl kaut ko, vēl viens varbūt ieteikums sevišķi tiem, kas dar šīs lietas tā kā pirmo reizi. Es iesaku patiesībā sākotnēji nosūtīt nelielu apjomu. Pirms, ja jums jāsūta ir, nezinu, tur 1000 USDT vai 5000 USDT, paņemat aizsūtat 5 dolāru sākumā. Ja? Pārbaudiet, kad cilvēks saņēmis, un tad izdarīt to darbību vēlreiz. Citreiz, protams, mums jāsamaksā par to ar komisiju šajā gadījumā, pirms, ja mēs sūtīsim šo te apjomu, komisija nebūs liela, varbūt $1, bet tajā pašā laikā mēs būsim droši un pārliecināsimies par to, ka šī darbība notika līdz galam. Ja? Tāds ir mans ieteikums, tādā veidā jūs varat iegādāties, saņemt kriptovalūtu un tā. Nu, dažreiz ziņās mums jābūt arī radošiem, jā, bet risinājumi vienmēr var atrast, tāpēc mēs esam šeit savā kopienā draudzīgajā strādājam kopā. Ja jums ir nepieciešams kaut kāds risinājums, tad vēršties pie cilvēkiem, ar ko jūs kopā strādājat, lai kopā šo risinājumu arī atrastu. Okay. Paldies par uzmanību, es ceru, ka šis video jums palīdzēja tik pie jūsu pirmās kriptovalūtas vai pie kriptovalūtas, tad liekat to lietā. Tirgojieties, pavairojiet, treidojiet, lai ko jūs arī darītu, vēl jums panākumus. Paldies un lai jums izdodas!